Nordea banka no 16. maija līdz 22. jūnijam piedāvā pavisam neredzētu, unikālu produktu Latvijas tirgū, kas ir Nordea kredīts ar uzkrājumu. Un būtība ir tāda, ņemot kredītu, jebkuram kredītņēmējam ir jāmaksā komisijas maksa par kredītu noformēšanu. Nordea bankā šo komisijas maksu mēs ieliksim klienta krājkontā un uz vienu gadu. Bet ir nosacījums, ka klientam katru mēnesi šajā krājkontā ir jāieskaita pašam no saviem līdzekļiem vēl vismaz 30 lati. Un tā veselu gadu. Gada beigās klientam šī summa ir brīvi pieejama, un tad tas ir viņa lēmums, kurā vietā un kā to naudu izmanto. Vai nu kaut ko iegādāties, aizbraukt kādās apceļojumā, vai arī turpat arī atstāt un turpināt krāt.